RSU doktorants Kārlis Rācenis pēta bakteriofāgus jeb vīrusus, kas inficē un iznīcina baktērijas, un tāpēc spēj būt kā alternatīva vai papildus terapijas metode antibiotikām. Mēs saprotam, ka ir slimības, kuras ierosina baktērijas, kuras mūsdienās, diemžēl, nepakļaujās klasiskai antibiotiķu ārstēšanai, antibiotiķu terapijai, tāpēc, ka viņas ir iegūšas rezistents pret šiem antibiotiskiem līdzekļiem. Un ja mēs runājam par bakteriofāgiem, tad tie pēc definīcijas ir baktēriju vīrusi. Tie ir vīrusi, kuri inficē vienīgi baktērijas. Viņiem ir divi veidi, vai nu viņš var ienest baktērijā iekšā jaunu ģenētisku informāciju. Šāda veida bakteriofāgus mēs saucam par līdzugainajiem vai mērenajiem bakteriofāgiem. Tad ir otrs bakteriofāgu veids, kas ir lītiskie bakteriofāgi, kuru galvenais mērķis ir ielīst iekšā baktērijā, savairoties, baktērijai aiziet bojā. Kad baktēriju skaits atkal samazinās, tad arī bakteriofāgu skaits samazinās. Lītisko bakteriofāgu nozīme mūsdienu pasaulē ir uzturēt līdzsvaru arī mūsu organismā. Jāsaka arī, ka baktērijas ir gudras un spēj pielāgoties. Un tajā gadījumā tad mums ir jāņem kāda alternatīva, un viena no alternatīvām ir bakteriofāgu terapija. Mēs vispirms dodam bakteriofāgus, viņi ieiet iekšā šajās baktērijās, un pēc tam mēs liekam virsū antibakteriālu terapiju, ja mums ir pieejama tāda. Un antibiotikas ir tas pielikšanas punkts, kas tad iznīcina viņas diezgan efektīvi. Kārlis savus pētījumus veic militārās medicīnas kontekstā, kas sniedz plašākas zinātnisko kontekstu iespējas un pat starptautisku sadarbību ar NATO. Militārā medicīna iet lielākiem soļiem uz priekšu kā īstenībā civilā medicīna bieži vien, pēc ka viņi uzņemās izaicinošāks projekts. Ievainotie kareivi bieži vien tiks kolonizēti tieši ar šīm rezistentajām baktērijām, jo šīs skaujas, kas notiek, viņas notiek jaunattīstošās valstīs vai vidēji attīstītās valstīs, kur antibiotiku lietošana ir salīdzinoši ierobežota. Un līdz ar to tur ir ļoti daudz šo rezistento cēlumu. Ja mums šie viens, divi antibiotiķi nav vai viņi nestrādā tajā gadījumā, tad mūsdienu izpratnē tas beidzās ar cilvēku nāvi. Un tad tur, protams, tiktu jautāts par bakteriofāgu terapiju. Un militārā medicīnā šīs rezistentās baktērijas ir jāskata arī kā bioterorisma draudz. Es tad esmu ar savu bakteriofāgu pētniecību NATO projektu ietvaros. Tie cilvēki, kas ir iesaistīti šajā NATO projektā, ir ļoti liela līmeņa līderi konkrētajā pētniecībā visas pasaules mērogā. Līdz ar to tā sadarbība īstenībā mums ir ļoti tāda labvēlīga, draudzīga, un es ceru, ka nākotnē mums būs arvien vairāk tie šī sadarbības projekta, lai mēs varētu pierādīt, ka mēs Latvijā varam izdarīt no nulles līdz pašām beigām to procesu.